Satversmes tiesa šā gada februārī lēma, ka pret vienu no Latvijā dzīvojošām Krievijas pilsoņu grupām nav ievērota līdzvērtīgā attieksme. Tās ir personas, kuras 1992. Gadā saņēma pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Latvijā, ja vien viņiem šeit bija dzīves vietas pieraksts. Latviešu valodas pārbaudes eksāmens būs jākārto arī viņiem. Daļa no tiem ir bijušie Latvijas nepilsoņi arī, bet daļa arī pat pilsoņi Latvijas, kas pārgāja un pieņēma Krievijas federācijas pilsonību, kā arī daļa bijušo PSRS republiku iedzīvotāji, kuri nebija izvēlējušies nekādu pilsoņu. Valodas pārbaudes nokārtošanai tiks dots gads un iespēja kārtot eksāmenu būs divreiz. Kompetentās iestādes arī veiks padziļinātu pārbaudi, lai izvērtētu, vai persona nerada draudus valsts drošībai. Attiecīgi, ja persona vai zina, vai arī persona nav pakļauta eksāmenu kārtošanai, un ja viņa rada riskus nacionālajai drošībai, protams, viņa arī var tikt noliegt iespēju iegūt šo atļauju. Grozījumi varētu attiekties uz aptuveni 4800 personām, bet aptuveni pusi no viņiem ir sasnieguši 75 gadu vecumu, tāpēc no valodas pārbaudes varētu tikt atbrīvotas. Minētās grupas vidū ir atveļinātas Krievijas militāra personas un viņu ģimenes locekļi. Satversmes tiesa savā spriedumā gada sākumā norādīja, ka krievu valoda nav privileģētāka par citām svešvalodām, un arī 30 gadus pēc neatkarības atgūšanas ir nepieciešams novērst padomju okupācijas sekas. Nader Līcītīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.